Dina, Dievs mūs ir izvēlējis, un mēs esam līdzīgi mālam, no kura šodien viņš veido savu trauku. Protams, šim mālam ir sava veida forma, bet tas vēl nav viss, ir jāiet caur uguni, un šajā ugunī ir daudz, kas sadeg, bet arī nostiprinās. Un nostiprinās mūsu ticību Dievam, un no teorijas mēs pārējām uz praksi. Iep sacīja, līdz šim es tikai no ļaudīm biju dzirdējis par tevi, bet tagad manas acis tevi skatījusi. Mēs ejam cauri kādiem dzīves posmiem, un tad mēs sākam redzēt Dievu, un arī tu gāji tam cauri ar Dievu, un Dievs tev palīdzēja. Un tagad tu gribi pastāstīt, ko Dievs ir darījis, lai citi stiprinātos un uzzinātu par šo Dievu, kurš šodien ir dzīvs, darbojošs, un viņš nav tālu priekš katru no mums. Jā, patiešām, arī manā dzīvē Dievs izlēma mani nedaudz pielabot, tikai es nesen dzirdēju kādu svētrunu. Viens sludinātājs runāja par podnieku draudzē podnieka nams Amerikā, jo podnieks veido podu tikai no māla, to var nolikt skaistumam, nekam citam, tas neder, un neko citu ar to iesākt nevar. Ja tur ielies ūdeni vai eļu, kas var izgarot, tas radīs līdz ar to kaudzi netīrumu. Bet tad podnieks ņem trauku, liek krāsnī karsēt. Ugunī izkarsēts viss liekais atkrīt, un tad podnieks ņem to ārā no krāsnes, un tikai tad tas kļūst par īstu trauku. Tad podnieks var tajā liet ūdeni, eļļu, smaržīgas eļļas, un var tās likt jau ķēniņa namā, skaistumam vai atraitnes namā, un tas visur kalpos ar to dāvanu, kas tam dots. Arī manā dzīvē notika pārbaudījums. Protams, es to negaidīju. Es biju kādā lūkšanu vakarā. Mums otrdienās ir lūkšanas, kad sanāk tikai māsas. Pie manis pienāca pravietis, un viņam bija vārds priekš manis. Es drīzumā ieiešu tavā namā ar pārbaudījumu. Un šis pārbaudījums būs ļoti smags priekš tevis. Bet es gribu to darīt, lai attīrītu tevi, apgaismotu un tuvinātu tevi sev. Es atnācu mājās un pateicu savam vīram, kas tika man teikts, lūksimies vairāk mūsu namā, aizlūksim, lai Dievs dod spēku izturēt, jo tas nāks. Jo es jūtu, ka Dievs kaut ko darīs mūsu namā, un ziniet, nepagāja ilgs laiks. Es strādāju par medmāsu reanimācijā. Tur bija ļoti slimi cilvēki, kā arī smagi cilvēki, kas sver pat 300 kg, 250 kg, un viņus vajadzēja celt, jo pie mums Amerikā medmāsas visus pacientus ceļ pašas. Reizes cēlu cilvēku, kurš svēra 300 kg. Es viņu pacēlu un mugurā sajūtu tādu ļoti stipru sāpi. Es knapi aizgāju līdz mājām, un tad ar katru dienu kļuva ar vien sliktāk un sliktāk. Es vairs nevarēju pasteigāt, pat uz darbu vairs nevarēju iet. Ārsti teica, ka man jāiet pie ārsta speciālista. Ziniet, mans vīrs mani jau tad veda pie ārsta invalīda ratiņos, jo steigāt nevarēju. Manu labo kāju tā kā ņēma nost un bija stipras sāpes. Man veica magnētiskās rezonances testa izmeklējumu, un ārsts teica, tev ar steigu jāiet pie ķirurga, kurš veic muguras pārbaudi. Es aizgāju pie ķirurga, viņš apskatīja bildes un teica, tev ir plīsis disks un ir vajadzīga steidzīga operācija, jo bruka, kura ir plīsus, viņa iet tālāk uz leju un spiež uz to nervu, kas skar labo kāju. Tas ir ļoti traumēts. Ja tu neoperēsi, tad tava labā kāja pilnībā atrofēsies, jo šis nervs ir ļoti stipri saspiests. Un patiesībā es labo kāju nejūtu. Tā bija kā paralizēta, tāda kā ar vati piebāsta. Par cik asins cirkulācija, līdz ar to arī bija traucēta, manas kājas nagi bija zili. Kājas bija augstas, kaut bija karsta vasara, es valkāju vairākas zeķes, bet man visu laiku bija augsti un es salu. Tā mēs tā kā turpinājām, tad es teicu, vai ir garantija, ka tad, kad būsiet veikuši operāciju, vai es staigāšu, mēs tādu garantiju nedodam, darīsim visu, ko no savas puses varam.
Bet tādu garantiju mēs nevaram dot. Ir risks, ka tu būsi invalīde arī pēc operācijas visu savu dzīvi. Bet ja tu neoperēsi, tad patiešām būsi invalīde. Atnācām mājās un es saku vīram, kāpēc iesim ārstu rokās, kuri nedod nekādu garantiju. Mums taču ir Dievs, Jēzus Kristus. Viņš dziedina un viņam ir 100% garantija. Un ziniet, mēs nolēmām iet Dieva ne ārstu rokās. Jo būdama medmās, es bieži redzēju, ka vairumam cilvēku, kuriem bijušas šāda veida muguras operācijas, viņi līdz mūža beigām lieto pretsāpju, pretspazmalītiskus līdzekļus. Protams, ārsts deva man daudz zāļu, vienas hormonālās spazmalītiskās pretiekaismu, kā arī stipras narkotikas, vienas no spēcīgākajām. Ik pēc 4 stundām es tās lietoju, bet sāpes nepārgāju, neatkarīgi no tā, vai zāles lietoju vai nē. Я их не буду брать, потому что они мне совсем не помогают. И мы просто оставили эти таблетки. 2 nedēļas tā lietoju un tad teicu vīram, ka tās vairs nelietošu, jo viņas necik nepalīdz. Mēs tās nolikām un sākām lūgties, un katru reizi, kad lūdzām, sāpes nedaudz pierima. Tikko beidzām lūgties, tāpēc 10-15 minūtēm stiprās sāpes atsākās. Tā mēs cīnījāmies nedēļām un mēnešiem. Mēs negulējām. Acis bija aizpampušas, riņķi zem acīm, un vairs nezinājām, kad ir diena, kad nakts. Tā bija tāda dziļa pārbaudījuma ieleja. Reizēm sāpes bija tādas, ka es teicu, Dievs, es jau gribu debesīs, kaut gan zinu, ka nedrīkst tā teikt, jo Dievs man ir paredzējis vēl dzīvot to dzīvi, ko viņš devis. Kad es gulēju šajās sāpēs, vīrs laiku pa laikam gāja uz sapulcēm, un tad kādu reizi, vai tas bija rīts, vai vakars, vai svētdienas sapulce, man ienāca kāda doma prātā, un es pēc dažām nedēļām vīram par to teicu, zini, es arī iešu uz sapulcēm, kāda starpība, vai man sāp mājās vai baznīcā, bet es gribu būt ar Dieva tautu, un ziniet, tad viņš mani cēla mašīnā, un tad arī baznīcā nolika uz lāviņus, un es tur biju kā guļošā atnācēja, un daži viesi, kad tie bija, viņi mani fotografēja, jo tas viņiem šķita interesanti, ka jauna meitene ir nevis sēdoša, bet guļoša. Kāda māsa, kura bija atbraukusi no citas baznīcas, teica, vai drīkstu tevi nofotografēt? Es saku, jā, protams. Viņa saka, ka viņas vīrs, kad pienāk trešdiena vai piekdiena, kad ir sapulču dienas, viņš sāk teikt, ka viņam te galva sāp, te kas cits, un nenāku sapulcēm, kā tikai svētdienās, bet es viņam parādīšu tavu fotogrāfiju. Lūk cilvēks, kurš nesēž un nesteigā, tikai guļ, bet vienmēr ir draudzē uz visām sapulcēm. Tā pagāja dienas, nedēļas, mēģināja veikt pētījumu, kas vēl var līdzēt muguras brukai, bet neko neatrada, nekas nevarēja līdzēt. Reiz mans vīrs paņēma bībeli un teica, Dina, tev jāiedziļinās Dieva vārdā, tev ir jāiedziļinās Jēzū Kristu. Tas ir viss, kas tev vajadzīgs, tas ir viss, kas tev palīdzēs. Es tā arī darīju. Visas medicīniskās grāmatas pētījumus es noliku nost un paņēma Dieva vārdu. Šo Dieva vārdu lasīju dienu un nakti. Mēs lūdzāmies un gavējām. No mūsu baznīcas nāca 2 ģimenes pirmdienās. Un ziniet, bija tā, es gulēju uz grīdas. Viņi visi sastājās man apkārt un stundā mēs lūdzāmies, raudājām un saucām uz Dievu. Dienas gāja, palīdzība uzreiz nebija, bet es turpināju paļauties uz Dievu. Pagāja vēl kāds laiks. Mana mamma, kura dzīvo Ukrainā, vienmēr lūdza brāļus un māsas. Baznīcā lūgties par meitu, kura ilgi slimo. Reiz, kad es jau 3. mēnesi gulēju slima, viņa kārtējo reizi draudzē prasīja lūgties. Tad draudzes locekļi pienāca pie viņas un teica, cik ilgi tava meita vēl gulēs. Viņa jau vairāk kā 3 mēnešus guļ. Ņemsim gavēņa lūkšanu. Viņa 3 diennaktis ņēma šīs gavēņa lūkšanas, to daro dienu un nakti, kā arī ķēdes lūkšanas, kuras bija gan dienu, gan nakti. Viņi sadalījās pa ģimenēm un stundām lūdza šajās ķēdes lūkšanās, kuras turpinājās 3 dienas. Tas man bija ļoti spēcīgs atbalsts. Tas bija tāpat, kad 4 draugi uz nestuvēm atneza vājo. Tad šī draudze mani atneza uz lūkšanu nestuvēm Dieva žēlstības troņa priekšā. Kādu nakti lasīju Ecehiela 37. nodaļu. Es nedaudz palasīšu no šīs rakstu vietas. Ecehiels 37 no 2. līdz 6. pantam un 7. līdz 9. Tas ir par to, ka Dievs parādīja pravietim Ecehielam vīziju.
Un viņš mani vadāja starp tiem pa klājumu šurp turp, un to bija ļoti daudz, un tie bija pavisam izkaltuši. Un viņš mani jautāja, cilvēkbērns, vai šie kauli var kļūt atkal dzīvi? Es atbildēju, kungs, mans Dievs, tu to zini. Tad viņš man pavēlēja, sludin šiem kauliem un saktiem, jūs sakaltušie kauli, klausieties tā kunga vārdu. Tā saka Dievs tas kungs šiem kauliem, es iedvesīšu jums garu, ka jūs kļūsat atkal dzīvi. Jūs dabūsiet dzīves miesu un ādu, un es jums piešķiršu dvašu un dzīvības garu, lai jūs topat atkal dzīvi un atzīstat, ka es esmu tas kungs. Tad es sludināju, kā man bija pavēlēts, un tur čirkstēja, kad es sludināju, un redzi, tur kustējās, kauli sadavās kopā cits ar citu, un kad es apskatījos, es redzēju, ka tiem bija dzīves un miesa, un āda pārklāja tos, bet dzīvības gara viņos nebija. Tad viņš man sacīja, cilvēku bērnu sludin dzīvības garam sakitam, tā saka tas kungs, nāc gars no četriem vējiem un apdves šos kaulus, ka tie kļūs dzīvi. Kad es tā sludināju, kā man bija pavēlēts, tad dzīvības gars nāca kaulos, tie tapa dzīvi un nostājās uz savām kājām varen liels pulks. Kad es izlasīju šo vārdu pār mani, tāds Dieva spēks nāca, un es teicu, Dievs, ja tu vari šos izkaltušos kaulus pacelt, jo ja kauli izkaltuši, tas nozīmē, ka gadu simtiem tie gulē un tie ir miruši kauli. Ja Dievs var pacelt izkaltušos kaulus, salikt skeletu, dzīslas sastīgot un salikt muskuļus, ziniet, salikt visu cilvēku anatomiju, katru disku salikt, tad es teicu, Dievs, tev neko nemaksā to vienu disku, kurš saplīs, kura tur nav ielikt, ja tu veselu lauku pacēli. Kad es tā pateicu, es sajūtu, ka manu labo kāju kaut kas velk un rausta. Tāda sajūta, ka mugurkauls tiek stiepts un stipri perauc. Es ļoti sabijos, jo tā bija dziļa nakts, mans vīrs gulē, un es domāju, ka kāds ienācis istabā un kaut ko izdarīja. Es nesaprotu, kas notiek. Mēģināju nedaudz pacelt galvu, lai redzētu, kas tur ir. Kas manu kāju rausta, bet tajā brīdī par mani nāca uguns strūkla pār visu ķermeni. Istabā bija jūtams Dieva spēks un tik liels prieks, un es nodomāju, ka esmu debesīs, sāku sevi knaibīt, lai pārliecinātos, ka tā nav vīzija vai sapnis, un par to, ka neesmu debesīs, bet gan savā istabā, un sapratu, ka tā ir realitāte. Tajā brīdī pazuda visas sāpes, sāku savu labo kāju just, un es sapratu, ka man pieskārās Jēzus. Es pamodināju savu vīru, un pirmais, ko es teicu, paraugi manas kājas, jo mani nagi bija zili, kājas augstas, es tās nejutu. Kad viņš tām pieskārās, tās bija karstas slapis, un no tām vienkārši tvaiks cēlās uz griestiem. Viņš prasīja, kas notika, es atbildēju, man Dievs pieskārās. Ziniet, mēs noliecāmies uz ceļiem, es pēc ļoti ilga laika to darīju. Es varēju staigāt, nebija nekādu sāpju, un uz ceļiem nostājušies līdz pat rītam, pateicāmies Dievam par viņa lielo žēlastību. Vēl pēc kāda laika Dievs mani pilnībā atjaunoja, pagāja jau vairāk kā gads, un paldies Dievam, nav nekādu sāpju. Reizē man cilvēki jautā, vai tu vēl jūti kādu traucējumu vai kaiti? Es atbildēju, nē, kad Dievs dziedina, tad pat pēdas nepaliek. Paldies Dievam, es varēju atgriezties darbā, kad ārsti mani ieraudzīja, viņi bija ļoti pārsteigti, jo pirms tam, kad bija redzējuši rentgena bildes, tad teica, Diena vairs darbā neatgriezīsies, viņa būs invalīde un nevarēs strādāt. Un tagad brīnās, kad es skrienu strādāju ceļu, viņi jautā, vai tu biji aizbraukusi uz ārzemēm pie speciālistiem operēties? Es atteicu, nē, man pat rētas nav, Dievs dziedināja. Ziniet, tā bija arī liela liecība priekš ārstiem un arī daudziem cilvēkiem. Es gribu pateikties Dievam, jo šo 4 mēnešu laikā, kad es gāju cauri šīm grūtībām, Dievs atvēra manas acis uz daudzām lietām, kuras agrāk neievēroju. Vajadzības cilvēku problēmas, kā arī slimus cilvēkus neievēroju, par kuriem vajadzēja lūgties. Es viņus neredzēju, bet Dievs man atvēra acis, lai es vairāk lūgtos par slimiem, par tiem, kas iet cauri dzīves pārbaudījumiem un grūtībām. Ziniet, es gribu cilvēkiem teikt, lai viņi nebaidās no pārbaudījumiem, jo Bībelē rakstīts, ik vienu zariņu, kuru Dievs mīl, viņš vēl vairāk attīra, lai tas nestu vēl vairāk augļu. Un ja Dievs nāk mūsu dzīvē ar pārbaudījumiem, tas nozīmē, ka viņš mūs mīl.
Un mums nav jābaidās, jo ko Dievs iesāk, to viņš arī pabeidz. Un tas kristieša dzīvē nesīs lielu augli. Это принесет большой плод в жизни христианина.